Rēzeknē pirmie aizsākumi linu pārstrādē sākās pirms 60 gadiem, lai gan ar pārtraukumu taču ražošana šeit notiek vēl joprojām. Linu auklus un diegi tiek 100% eksportēti uz Franciju, Beļģiju un Amerikas Savienotajām valstīm. Ražošanai nepieciešamā linšķiedra šobrīd tiek iepirkta no Baltkrievijas, jo līdz ar 2008. Gadu, kad Latvijā beidzās valsts atbalsts linkopjiem, zemnieki šo kultūru pārtrauc audzēt. Pa visiem šiem gadiem mēs mēģinājam atjaunot linkopību kā tādu un linu pārstrādi, ja? Un mēģinājam pārliecināt gan valsts, gan fermerus, tā kā no līnija ir svarīga, vitāli svarīga kultūra Latvijai. Trīs linu pārstrādes fabrikas Rēzeknē, Krāslavā un Preiļos ir uzsākušas linkopības atjaunošanas programmu. Šajā gadā paredzēts iesēt kopumā 130 hektārus linu, lai gan Krāslavas linu fabrikas vadītājs pirms diviem gadiem pievērsās kaņepju audzēšanai, taču šobrīd viņš iespējas saredz linu kultūrā. Ir divas reizes palielinājušās linšķiedras cenas. Situācija parādīs, ar ko labāk nodarboties. Ja šis variants, kas izdomāts šajā gadā, būs veiksmīgs, tad zemnieki sapratīs, ka audzējot linus var nopelnīt. Es domāju, gan Kurzemē, gan Zemgalē, ja visur ir iespējas, ja, bet tur nav pirmas tras rūpnieces. Ja. Un tad, kad mēs pārliecināsim visas pārējas, es domāju, tad virzīsimies tālāk. Pirms diviem gadiem tika izveidota biedrība linu un kaņepju pārstrādes Plasteris, kura mēģis izstrādāt projektus Eiropas finansējuma iegūšanai. Šobrīd biedrība strādā pie diviem projektiem. Viens no tiem ir likumdošanas aktu izstrāde. Projekta mērķis būtu likumdošanas aktu izstrāde un iesniegšana zemkopības ministrijā, ar to arī dodot viņiem iespēju lobēt mūsu intereses Eiropas Savienības koridoros Briselē. Rēzeknes linu fabrikas vadītājs ir pārliecināts, linšķiedru kultūra Latgalē sāk attīstīties. Tas būtu jāapzinās arī valsts vīriem.